Viena no vietām, kur ātri patvērties raķešu un dronu uzlidojuma gadījumā, ir pārvietojamās betona patvērtnes. Tās tagad Ukrainā izvietotas daudziet un kļuvušas par neatņemumu pilsētu sastāvdaļu. Latvijas televīzijas žurnāliste Ina Strāzdiņa Hersonā tikās ar labdarības organizācijas pārstāvi, kas nodarbojas ar šo patvērtņu ražošanu. Viņa lielākā vēlēšanās kaut šis projekts pēc iespējas ātrāk beigtos. Dienas vidū karsti, rūc urbji un darbojas mašīnas. Laukumā, kas pielāgots darbam, cita pēc citas top četrkantīgas būves. Tas ir par ziedotāju naudu veidotas mobilās betona patvērtnes, jauni objekti pilsētā, kurus iepriekš Ukraina nepazina, un kas nekad nebūtu vajadzīgi, ja vien Krievija nebūtu sākusi karu. Iļja, kurš vada labdarības fondu, sapratis, ka ir jāmeklē veids, kā pasargāt cilvēkus laukumos, autobusu pieturās, ielu stūros, kur Krievijas raķetes un lādiņi krīt neprognozējami visos iespējamajos diennakts laikos. Mēs izpētījām Izraēlas pieredzi, jo tā ir valsts, kura ir karā kopš pastāvēšanas sākuma, līdz ar to tur šādas struktūras jau ir attīstītas. Palūdzām informāciju par materiālu, izstudējām, izveidojām savu projektu, jo Ukrainā, lai gan Krievijas agresija, ja ne pilns karš, sākās jau 2014. gadā, mums joprojām nebija nekādu noteikumu, kā un no kāda materiāla šādas patvērtnes veidot. Patvērtnes ir izgatavotas no ļoti augstas kvalitātes betona, un pati būve sver aptuveni 45 tonnas. Tajās ir iebūvēta divkārša armatūra, ir pievienota metāliskā mikrofibra, lai iekšā nelidotu šķembas ārējas spiediena rezultātā. Šī konstrukcija iztur 10 tonnu uz kvadrātmetru lielu triecienu, un kopumā tā ir 4. drošības līmeņa patvērtne. Aptuveni 20 cilvēku, kas tajā var paglāpties, atrodas kā kūniņā, ir pasargāti no visām pusēm. Tās ir pamatīgas, bet no tieša trāpījuma diemžēl nepasargās, saka Iļja. Taču no šķēmbām gan, no kā arī cilvēki visbiežāk iet bojā. Vietās, kur bijām mēs un izvietojām šīs patvērtnes, redzējām, ka tikai mazliet uzrauc asfalts, nav nekādu lielu bedru, bet ar to pietiek, lai lielā ātrumā lidojot šķēmbas cilvēkam pārautu artēriju, trāpītu galvā un momentā nogalinātu. 11 šādas patvērtnes, kurās ir pat elektrība un ventilācija, līdz šim ir izvietotas salīdzinoši netālu esošajā Mikolajivā un Hersonā, kuru joprojām regulāri apšauda, jo ienaidnieks ir tepat aiz upes. Mobilās patvērtnes izvietotas vairākās vietās, kur ikdienā ir lielāka cilvēku plūsma un jau iepriekš bijuši upuri. Šeit Hersonā pašā pilsētas centrā lādiņas sprādzienos ir gājuši bojā cilvēki, un tāpēc tagad šeit ir vieta, kur var paslēpties. Šeit iekšā ir vēss, atšķirībā no āra, kur ir ļoti karsts, un ir tāda soliņa, kur var apsēsties un pārlaist uzbrukuma brīdi. Lai glābiņa vietu padarītu cilvēkiem psiholoģiski pieņemamāku, drošāku un savā ziņā pievilcīgāku, tās katra ir īpaši apgleznota. To darījuši mākslinieki un uz vietas, paši riskējot kļūt par mērķi. Bet šādā veidā betonu konstrukcijas kļuvušas gluži vai par īpašiem vides mākslas objektiem. Uz šīs redzama dievmātes ikona un teksts no svētajiem rakstiem. Un šeit arī liecība, ka ir lidojušas šķēmbas un šī patvērtne ir pasargājusi cilvēkus. Hersonā un visā tās reģionā bez Iļjas veidotajām patvērtnēm izvietots vēl 10 citu. Arī šeit Hersons autobusu pieturā, kur jau bijuši upuri. Jā, tieši šeit pirms 3 mēnešiem atlidoja lādiņš, bija apšauda ar gradiem. Kopumā bojā gāja 7 cilvēki, bet 3 uzreiz. Kara apgabala pārstāvis teica, ka pilsēta par patvērtnēm ir ļoti pateicīga un priecīga par katru dzīvību, ko šādi izdodas nosargāt. Redziet, te netāli ir pazemes pārēja, un ja nu kas, cilvēki steidzās uz turieni. Bet cilvēki mums arī pie briesmām ir pieraduši, un sevi sargā rētāk. Uzmanīgāk ir tie, kuru ģimenēs kāds ir gājis bojā, vai kuri paši savām acīm ir redzējuši, kā ievaino vai nogalina tuvinieku. Tie patvērtnes izmanto rūpīgāk. Bet mēs, protams, brīdinām un aicinām visus cilvēkus. Arī iedzīvotāji, kuri dienu dienā dzīvo apšaužu riskā un troksnī, par palīdzību ir pateicīgi. Šeit uz stūra vienu nolika, un tas ir ļoti labi, jo, kad te bija uzlidojums, cilvēki varēja patvērties. Te ir ļoti atvērta vieta, ļoti vajadzīgs šāds risinājums. Ļoti labi, ka ir to izdarījuši. Man pašam par laimi vēl nav nācies slēpties, bet es to ļoti atbalstu. Tikmēr Iļja savu darbu turpina. Mans mērķis? Es teikšu atklāti, es katru dienu vēlos, lai šis projekts pēc iespējas ātrāk beigtos. Ina Strāzdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Ukrainas.